esam pa visiem kopā savākuši savu komandu, saucies Ogres Milži, un šodien pārbaudu spēli ar Lielvārdes komandu, pirms gatavojamies uz nākamo nedēļas pirmo spēli. Nu, to saka, var, ja visi tikai runā un māca, kā citiem jādara, no tā nevienam, kā saka, ne silts, ne augsts. Ja paši daram, paši radam, ka esam sportiski, tad arī pārējie cerams pavilksies līdzi. Es ceru, lai mums izdosies. Nu, tāds eksperiments bija, nebija tik viegli nemaz savā komandu, bet spars ir liels, izskatās, ka vēlas Lielvārdi par laimi atsaucās. Draudzīgais novads mums, kas zina, varbūt ieviesīsim tādus sadraudzības mačus ar vien biežāk, lai ar treniņos arī mazliet, kā saka, izmantot laiku liederīgāk. Es domāju, ka mūsu sadarbība ar Ogres novadu turpinās, turpinās arī tādā sportiskā atmosfērā. Mēģināsim laukumā tomēr apliecināt, ka mēs ne tikai varbūt tās arī tiksim, kaut kādi saimnieciskie jautājumi vai politiskie jautājumi, bet arī sportā varam sadarboties. Kā jūs vērtējat situāciju, kad Lielvārdes komandā tomēr bija divas daļradzīmes pārstāvis un jūs ejā neviena? Es domāju, ka pateicoties šīm daļajām dāmām, man metien nebija kādiem bija jābūt, jo visu laiku jūtu šo te sievišķo labo pozitīvu auru, kura man neļāva realizēt, piemēram, 4 soda metienas.